Tukuma, Valmieras un Jēkabpils reģionālās partijas strādās kopā ar premjeras pārstāvēto partiju. Saimes vēlēšanās reģionālo partiju biedri kandidēs no vienotības saraksta. Turpina Madara Līcīte. Vienotība ar reģionālajām partijām par kopīgu sadarbību runāja kopš pērnā gada vasaras. Vairākas jaunveidojamās partijas līdz šim mēģinājuši arī pie sevis pārvilināt nevienu vienu mēru, kurš savā reģionā bauda plāšu atbalstu. Taču reģionālā partija izvēle kritus par labu vienotībai. Vienotība turpina veidoties uz vienošanos pamatu. Ar savu pirmo politisko runu vienotības domē uzstājās premjera Lēmļotu Straujumu, nosaucot vienošanās panākšanu reģionālajām partijām par vēsturisku. Vienotība nedrīkst būt vecrīgas vai Rīgas partija. Mums ir svarīga iela Jēkabpilī, mums valstī ir nozīmīga Vidzemes augstskola, Tukuma lidosta. Ikvienam Latvijas cilvēkam ir svarīgi, kā saglabāta kuldīgas vecpilsēta, kā arī satiksme no suntažiem uz Taurupi. Mums ir svarīgi, kas notiek Latgalē. Vienošanās paredz viedokļu saskaņošanai un labāko rīcību politikas risinājumu izstrādāšanai izveidot reģionālās attīstības padomi, kuras kompetencē būs kopīgas nostājas formulēšana un reģionālās attīstības jautājumi. Šī būs līdzvērtīga partneru sadarbība, kurā nav ne jaunāko, ne vecāko brāļu, kurā būs apvienota vienotības pieredze valdībā, Saimā, kurā būs apvienota vienotības pieredze Eiropā ar Latvijas spēcīgāko novadu partiju nenovērtējamo reģionālās politikas pieredzi. Reģionālo partiju līderi neslēpj, ka tikai strādājot kopā ar lielu politisko spēku, ir iespējams panākt pārmaiņas. Mēs sēdēsim pie galda, nevis pie bļodes, bet pie galda, kur tiks risināti nopietni. Kur tiks risināti nopietni jautājumi par mūsu Latvijas tālāko nākotni attīstību? Arī vienotība ir veidojusies no trīs dažādām partijām. Es domāju, nevienam nav noslēpums, ka tas nebija process, kurā sanāca apkampās, sabučojās un noslēdz līgumu. Ja šīs trīs partijas ir spējušas veikt šo pirmo lielo soli un saprast, ka Latvijai kas ir vajadzīgs, es domāju, nākošais tiešām ir šis solis, ir šie līguma ar reģionālajām partijām. Nebūs vienkārši, un ambīcijas ir katram, un vēlēšanas ar mums ik pa diviem gadiem dažādu veidu, vai ne? Bet tiešām nesaiet tais mazajās lietās kaut kādos savstarpējos strīdos un ambīcijās, bet tieši iet kopā, un tad mēs noteikti padarīsim vairāk. Jo tagad zināms, ka Inesis Boķis Saimas vēlēšanās no kopējās saraksts startēs Vidzemes vēlēšana apgabalā ar otro numuru, tāpat vēlēšanās varētu startēt arī Ogres mērs Edvins Bārkevičs. Jaunajiem sadarbības partneriem šodien tika pasniegta rūpmaizes klaipa, kas nevienam vien vienotības biedram lika jokot, ka sadarbības sākusies ar kukuļiem. Līgumu bija cerēts parakstīt arī ar Tautas partiju, taču tās pārstāvi izvirzījuši papildus prasības. Tādēļ vismaz pagaidām vienošanās nav panākt. Madara Līcīte, Ēriks Krājņevs, Latvijas televīzija. Divu vecāku ķildes Rēzeknē šajā nedēļas nogalē par bārņiem padarījušas divas